Jā, nu ko, Latviju atkal ir pāršaukušas šausmas. Nē, karš nav sācies. Nē, viss ir kārtībā tādā ziņā. Es vienkārši šodien paskatījos šausmas. Dons ir ticis Eirovīzijā. Jā, nu neko pretīgāku un riebīgāku tiešām. Nu, es neesmu dzirdējis kā šo dziesmu. Ja? Nu, ko saka? Nu, tas ir varbūt mūsdienās, tas ir baigi normāli. Jā, nu, tā kā mūsdienu pasaule, nu, kāda ir mūsdienu pasaule, nu, tādas arī tās dziesmas, vai ne? Nu, jā, kārtējais Latvijas zilīts, jā, nu, visais ir Eirovizijā, jau mūsu pārstāvēs, jā, un tiešām kauns, kauns. Man kā mūziķim tiešām ir kauns to klausīties, un es, nu, es nezinu. Man pat nav ko teikt. Es labāk neko neteikšu, savādāk es sarunāšu tev visādas muļķības, vai ne? Labāk pieteik ar to, ko pateica, jā, bet, nu, vienkārši, nu, nu, jā, nu, ko? To pasaka manas sejas izteiksme. Čau, tāds ir mans vērtējums.